Labdien, mīļie, latviski runājošie cilvēki visā pasaulē. Mans vārds ir Dita Rietuma, jeb Godzemes Dita. Un šodien, šajā video, es sasaukšu jaunu cilvēku valsts Latvijas Republika ministru kabinetu. Un es arī jums izstāstīšu patiesību par šiem dokumentiem, kuri ikvienam no jums ir. Un par to, kāpēc mums tie būs jāpārveido. Bet šobrīd vissvarīgākais ir tas, kad es esmu izsludinājusi, kā vispasaules pamatcilvēku, mīlas iekārtas, godzeme, valdītāja, imperatore pār visu pasauli, es esmu izsludinājusi visu cilvēku, cilvēka statusa atguvi, jo tas bija jums liegts. Caur Romas likumdošanu visi tika pataisīti par personām un pazaudēja savu cilvēcīgo cilvēka statusu. Un tieši tā man bija jānodibina godzeme, lai man būtu tā vara to jums visiem un arī sev pašai atdot. Un šī runa tad būs par to, kad šīs pases un ID dokumenti ar personas kodiem, kas visi ir reģistrēti IBM korporācijā, privātā firmā un pieder primātai firmai, tās meitas uzņēmumiem, kurus reģistrēja Romas pāvests, tāpat kā visas bankas un visi tagad digitālie līdzekļi, skaitās ejam caur viņa impēriju. Bet es, Godzemes Dita, ar vienu nelielu dokumentu, kuru jūs atrast loveorder.info, izsludināju savu pasaules impēriju. Es arī kronēju Godzemes leifu, un tagad mēs esam diarhi, pasaules imperatori, un kopā mēs vadām šo brīnišķīgo pasauli, mīlas iekārtu. Un šodien ir tā burvīgā diena, 20. decembris, 12.020. gads, 10.000 pievienoti pamatcilvēku kalendārā, kurā es izsludinu ministru kabinetu, jo tas mums ir ļoti vajadzīgs, lai sakārtot cilvēku valsts Latvijas Republika zemi. Un ar to tad es iesākšu, bet tikai es painformēju, ka tas video būs laikam diezgan garš, jo es jūs iepazīstināšu diezgan smalki ar to tiesisko schēmu, kā tas viss ir veikts. Lai jūs tiešām zinātu visu, un lai tas netiktu darīts tā, kā to izdarīja agrāk, kad jums nav neviena līguma. Neviena līguma par šo dokumentu, kas nepieder jums, bet pieder īstenībā nezināmiem cilvēkiem, jo Romas pāvests jau arī ir tikai tālvadīts nabaziņš, kurš tur noskrējies, kaut ko tēlo, bet viņam ir īpašnieki, ja? Tie ir neredzami īpašnieki, jo tikai neredzamie cilvēki varbūt it kā vareni. Jo visus redzamos cilvēkus taču var novākt, vai ne? Bet nu es uzņemos šo smago darbu un risku būt par redzamo imperatori. Jo īstenībā īsti vairs mums nav ko zaudēt, tāpēc es to arī daru. Un es to varu. Tātad, prezidenta Kārļa Ulmaņa pēctecis Godzemes Ditas atjaunotās 38. Gada statūtu cilvēku valsts Latvijas Republika ministru kabinets. Izsludināts 20. Decembrī 20. Gadā. Iepriekšējās izsludināšanas notikušas arī agrāk.
kā piemēram 15. septembrī 17. gadā un 10. janvārī 19. gadā. Sakarā ar ārkārtas stāvokli Latvijas teritorijā, kur mana Baltiksie Indigenous Court, Baltijas jūras pamatcilvēku tiesa, criminalized nuclear war systems, kriminalizējot atomkara sistēmas tiesa, ir jau 9. septembrī 17. Gadā konstatējusi, ka Latvijas valsts izveidi kavē pastāvošās Latvijas pārvaldes struktūras, un to vadītāji, kas pierādīti aktīvi, veids genocīdu noziegumus pret Latvijas daudzcietušo tautu. Es, Dita Rietuma, būdama pie pilna prāta un savu spēku briedumā, turpinu uzņemties, turpināt Kārļa Ulmaņa darbu no atskaites punkta 38. Gads, un strādāju, lai visu pirms apstādinātu ieplānoto mediķu, policijas un militāro grupu masu slepkavību caur Covid uzbrukumu ar melīgu masu psihozi. Atgūt tautai viltvāžu nozagto varu un labklājību, to ātri veicot caur vienvalža diktatūru. Lai jau vēlāk sasaukt tiesisku piekto saimu un otro satversmes sapulci, kas īstenos Latvijas tautas tiesību un pienākumu realizāciju. Līdz tam, kad tas būs paveikts, uzņemos vadīt valsti kā absolūts monarhs un prezidents, tāpat kā Kārlis Ulmanis to darīja ārkārtas stāvokļa apstākļos, lai izglābt apdulinātās Latvijas un pasaules tautas ikvienu cilvēku. Man, kā Latvijas augstākajam tiesnesim un cilvēku valsts Latvijas Republikas prezidentei, atbalstu ir izrādījis Pilsoņu kongresa komitejas priekšsēdētājs Edgars Alksnis un komitejas sekretārs Ziguds Strīķis, kas pārstāv 18. novembra valsts Latvijas Republika 800 tūkstošu pavalstnieku visus mantiniekus. Es uzņemos pārstāvēt visus mantiniekus, arī tos virs miljonus no Latvijas izdzītos iedzīvotājus trimdā, kurus izdzina ar melīgiem parādiem Latvijas banku nozadzēju radītais terors. Latvijas trimdiniekiem es sagādāju lieliskas iespējas atgriezties, lai būtu labklājīgiem Latvijā. Lai valsts Latvijas Republika un citu atjaunošana un to tautu izglābšana izdotos militārā iesaukumā, sasaucu sekojošu ministru kabinetu. Prezidents Godzemes Dita, aka Dita Rietuma. Krīzes laikā saimas funkciju veids Ķona monarhs Godzemes Dita, aka Dita Rietuma. Ministru prezidents tiek iesaukts Didzis Šmits. Finanšu ministrs Godzemes Dita, aka Dita Rietuma. Izglītības ministre Godzemes Dita, aka Dita Rietuma. Miera ministrs Raimonds Bergmans. Cilvēktiesību pienākumu ministrs Dace Rukšāne. Trimdas reemigrācijas ministrs Aldis Gobzems. Ārlietu ministrs Jānis Pļaviņš.
veselības un demogrāfijas ministrs Aivis Vasiļevskis, iekšlietu ministrs Edvīns Šņore, valsts policijas vadītājs Roberts Kļimovičs, nomaina Renāti Filuroķi, lauksaimniecības ministrs Artūrs Malta, tautas labklājības ministra Inese Caunīte, nācijas vienotības ministrs Jūlijs Stepaņenko, tieslietu ministri Māris Bērziņš, kopu tiesībās un Una Melameda, romiešu tiesībās. Tautsaimniecības ministrs Zigurds Strīķis, divsaziņas ministri Ramans Jansons, Dievturu un Andris Orols, romiešu un citas. Digitālisma ministrs Andris Ciekurs, kultūras ministrs Irēna Saprovska, pilsoņu kongresa ministrs Edgars Alksnis, piektās saimas un otrās satversmes sapulces ministrs Pēteris Kolāts, pašvaldību varas ministrs Valdis Šteins, kopu varas ministrs Aldis Ramma. Mīlas dievi ir ar mums, jo mēs esam ar mīlas dieviem. Un šo pārakstījusi esmu es, Dita Rietuma, aka Godzemes Dita, jeb angliski Dita of Godland. Kopu kopas latviešu biedrība vadītāja ar lapu labie.lv, Latvijas un pasaules ķonna imperatore ar lapu loveorder.info, un cilvēku valsts Latvijas Republika prezidente ar lapu latvijasrepublika.info, ko jūs atrodat web arhīvā. Jūs man varat sazvanīt ar Latvijas telefonu numuru 298-11064. Tāpat jūs varat rakstīt uz e-pastiem lvrepublika@gmail.com vai info@labie.lv. Es šobrīd dzīvoju Jūrbrū, Zviedrijā, jo mana 4,5 hektāru sēta izumos, ropažos ir pretiesiski nozagta un okupēta. Un kopā mēs tagad veicam šo mūsu nozagto resursu, okupēto resursu atguvi. Un tāpēc, lai visu Latvijas pamatcilvēku, pavalstnieku un visu tās iedzīvotāju labklājību sāktu īstenoties, ir iesaukts šis ministru kabinets. Un, ja jūs iesauktie ministri šo militāro iesaukumu nevarat no sirds īstenot, es kā jau mīls iekārtā jūs nesaukšu par dezertieriem, bet es uzlieku jums pienākumu atrast sev aizvietotāju. Labum labu. Un tas jums ir jāizdara nedēļas laikā pēc tam, kad jūs esat saņēmuši šo rīkojumu. Un tas jums ir jāatsūta uz tikko nosauktajām kontakta informācijas saitēm. Man personīgi.
Mums būs brīnišķīga sadarbība. Mēs esam uzvarētāji. Mēs izglābsim ne tikai mūsu Latvijas cilvēkus, mēs izglābsim visas pasaules cilvēkus. Tāda ir mūsu vara. Vara ir mūsu. Un uzvara ir mūsu. Protams, tad, ja mēs sākam aktīvi strādāt. Tā, tas bija oficiālais tāds augstu toņu teksts, bet tagad es sākšu praktiski un tīri atslābināt, paskaidrot jums to būtisko. Tas būtiskais tā tad ir, ka jums visiem ir pases, bet jums nav neviena līguma. Mums nav neviena līguma ar to struktūru, kam pieder šī pase. Jo pase nepieder mums, tas tur ir rakstīts pēdējā lapā. Un šie līgumi mums ir jāizveido labi žigli. Visi līgumi ir jāizveido. Lai tiesiskajā laukā, tiesiski mīļi un mierīgi, sakārtotu mūsu resursu atguvi. Un vispār noskaidrotu, kas pastāv un kas nepastāv, jo mēs esam pilnīgi un absolūti piemuļcoti. Jo izrādās, ka mūsu teritorija ir pārņēmuši menševiki jau 100 gadus atpakaļ vairāk un piemuļcojuši visus mūsu strēlniekus. Mūsu personīgs man ir Sens, Antons, Ūzuls, kas bija strēlnieks. Un veica šos pasaulē izšķirošos notikumus, bet, protams, viņš arī tika, un visi viņa mantinieki tika piemuļķoti. Tātad menšimieki ir paņēmuši varu, viņi ir nozaguši visus pasaules resursus, pārveduši viņus uz mākslīgā intelekta reģistriem, un līdz ar to, ka pastāv Romas likumdošana visur, un viņiem draud ārkārtīgi sodi, par to, ja viņi tiks atklāti, tad viņš šobrīd veids visu tiesisko mantinieku noindēšanu un novārīšanu ar melīgi sauktajām pa potēm nāvējošām injekcijām un ar 4G, 3G, 5G vārošiem instrumentiem, kas izskatās pēc komunikācijas līdzekļiem un arī tādi ir. Bet tas viss ir ļoti viltīgi saplānots, un viņiem vēl caur nāsu ir nu, pilns spektrs ar visādiem nāvējošiem instrumentiem. Un tāpēc ir pilnīgi patiesis fakts nosaukt Eiropas komisiju, kas ir uzurpējusi varu Eiropā, par tirāniju, kas izvērš, jau ir izvērsusi un izveidojusi nāves nometnes. Visas šīs valstis, valsts likumi un vienā enciklopēdijā vispār ir nedefinēts jēdziens. Tātad ar vārdu valsts tiek veikta melnā maģija, jo cilvēki domā, ka tā ir viņu valsts, bet īstenībā tā ir nāves nometne šobrīd. Un tāpēc ļoti svarīgi ir izveidot šos līgumus, lai atgūtu mūsu valsti. Mūsu senču mantojumu un priekš tā ir vajadzīgi 4 līgumi. Šos līgumus es esmu nopublicējusi burtnīcā, kur jūs varat lejuplādēt labie.lv. Otrajā versijā, pirmā versija tā, ko es nolasu video. 4 stundas paskaidrojot to burtnīcu. Bet otrā versija ir daudz labāka. Un tur ir tie 4 līgumi ļoti kārtīgi parādīti. Kā pirmais līgums ir, lai atbrīvot visus no Romas impērijas, kura visus pasludinājusi par jūrā noslīkušiem, izmantojamām firmām,
kuras nav cilvēki, reģistrējot katru vārdu ar lieliem burtiem. Ja? Lai no tā tiktu vaļā, es esmu izsludinājusi tātad sevi par imperatoru ar šo dokumentu. Un tāpēc es esmu uzņēmusies atbildību par visiem uz zemes dzīvajiem cilvēkiem. Un pirmais līgums tāpēc ir mans solījums visus cilvēkus, visiem cilvēkiem iedot iespēju būt par dzīviem cilvēkiem ar visām savām tiesībām un pienākumiem. Nevis par Romas izsludinātiem, piemuļķotiem, tiesiski nonāvētiem vergiem, kurus tagad praktiski ir paredzēts nonāvēt. Tātad tāpēc tik svarīgi ir godzeme. Godzeme aizstāja Romas impēriju. Godzemes impērija aizstāja Romas impēriju. Un pirmais līgums tātad ir mans godzemes dītas solījums. Sagādāt jums mīlestības iekārtu. Visiem cilvēkiem uz šīs pasaules. Neatkarīgi no viņu reliģijām, spējām, valodām, etniskām grupām, lai visiem būtu beidzot cilvēku tiesības un pienākumi. Un vara. Un lai visi būtu mīlēti, jo es visus mīlu, pilnīgi visus mīlu. No sirds. Un otrais līgums ir tā vieta, kur katrs cilvēks aizpilda pats savus datus par to, kas viņš ir, kas ir viņa senči, un no kuras dzimtas, no kuras etniskās grupas viņš nāk. Un tas tad ir tas līgums pašam cilvēkam ar godzemi, ar mani un ar godzemes leifu, kur es esmu kronējusi tagad, par līdzimperatoru diarkijā. Bet tā kā, protams, šie 7 miljārdi cilvēku neaizpildīs, tagad mums nav laika, tad arī to otro līgumu mēs esam izsludinājuši, tāpat kā to darīja pāvesti, par aizpildītu bez jūsu piekrišanas. Tātad jūs esat visi godzemes impērijā, jo jūs nevarat paspēt tagad aizpildīt visus šos līgumus, un mums visi saziņas līdzekļi ir nozakti. Tie, kas gatavojas visus noslapkavot, ir nozaguši visus saziņas līdzekļus un veic cenzūru. Un līdz ar to es pieņemu automātiski pilnīgi visus aizstāvībā, pat bez jūsu aizpildīšanas. Trešais līgums. Trešais līgums ir līgums ar katras etniskās grupas, etniskās viedo cilvēku vadības kopu kopām. Tātad ņemiet vērā, ka tās vairs nav komercfirmas, kā tas ir Romas impērijā. Tās ir kopu kopas, kooperatīvi, organizācijas visāda veida, bet šinī gadījumā mēs runājam par etniskajām grupām un to kopu kopām, kas veic etniskās grupas aizsardzību. Lai ikviena etniskā grupa mūsu vispasaules godzemes impērijā būtu aizsargāta. Tāds mehānisms. Un tāpēc ir trešais līgums. Kad ikvienam cilvēkam ir savas etniskās biedrības, kurās viņi tiek aizsargāti. Līdz ar to, ka šo visu etnisko biedrību izveidošanu mēs arī šobrīd nevaram pagūt, izveidot. Ja? Tad tīri virtuāli
Bet praktiski es izsludinājusi esmu, ka arī visas šīs etniskās biedrības, kuras vēl nav mūsu godzimē pieregistrētas, bet viņas pastāv ikviena etniskās grupas pārstāve sirdī, lai tās varētu viņus aizsargāt. Tās visas tāpatās ir mūsu vīzijā jau pastāvošas, un ikvienas etniskās grupas līgums ar katras etniskās grupas pārstāvi, līdz ar to godzemē vīzijā jau pastāv. Viņš tikai ir jāmaterializē. Un es aizsargāju visu šo vīzijas struktūru kopā ar Godzemes leifu. Un tāpēc arī šis trešais līgums skaitās tiesiski pastāvam Godzemē. Un ik viens cilvēks ir savas etniskās kopas aizsargāts. Bet katram ir uzdevums materializēt šo līgumu, un jo ātrāk jūs to darat, jo ātrāk visa jūsu aizsardzība īstenojas. Un ceturtais līgums ir līgums ar valsti. Tātad tas ir šis pilsoņu, ja pavalstnieka līgums, kurš ar šo dokumentu iztrūkst. Bet, protams, kad mēs, kā jau Godzemes valdītāji, imperatori, mēs visus šos reģistrus, visus pasaules, valstu, pasu un ID-kašu reģistrus arī esam nacionalizējuši. Un esam pateikuši, kad ikvienam ir līgums, ar Godzemes nacionālās valsts struktūru, kas ir cilvēku valsts, kas aizstāv ikvienu cilvēku, kas ir pavalstnieks tajā. Un līdz ar to visi šie reģistri, kas ir noziedzīgi piereģistrējuši cilvēkus par jūrā bojā gājušiem, kad nausa šķirts esot apgāzies, viņu tumšajos stāstos. Mēs esam visu šos reģistrus pāreģistrējuši savā vīzijā uz Godzemes, vispasaules, valstu, dzīvo cilvēku pavalstnieku reģistriem. Tikai priekšā attiecīgi katram jūsu pases šinī pasē esošam numuram ir jāpieliek šajā burtnīcā esošais priekškods. Šitas ir Latvijā esošajiem, ja? Bet tas, protams, attiecās arī uz citām zemēm un citām un citu valstu pavalstnieki, viņi attiecīgi tad piereģistrē, piemēram, teiksim, kā Krievijā, ja? Tad būs G Č, kā čelavek, tad būs G. Ruskaja opšķistva. Kapnoja. Ruskaja kapnoja opšķistva. Tad būs G. R. K. O. Un pēc tam tikai nāk valsts, tad būs G. Rasīskaja fidirācija vai SSSR, ko nu viņiem tur izdosies tiesiski atjaunot. To mēs redzēsim vēl, ja, kā viņi darbosies. Un tad būs, tad līdz ar to, mums ir Latvijas Republika, jo es to esmu atjaunojusi tiesiski cilvēkiem, bet tur būs vai nu RF vai P, kā tur ir, Rasīskaja Federācija, nu, kā nu tur ir, ja, tie viņa burti. Bet viņiem priekšā ir G. Un G. C. Jo Godzemes cilvēks, ja?
Jo pirmām kārtām ir svarīgi noskaidrot jums, kādā iekārtā jūs esat ieslodzīti. Jūs neviens to neesat noskaidrojis. Jūs visi tikai dzīvojat un nezināt, ka jūs dzīvojat Romas impērijas pāvesta iekārtā, kuru šobrīd pārņem ķīnieši, aziāti. Un viņi nepaskaidro jums, protams, ka tā ir tā iekārta un ka šobrīd jūs esat pat nokļuvuši nāves nometnē. To neviens nepaskaidro. Un lai no tā atbrīvot, ir izveidota godzemija. Ja? Un tāpēc pirmkārt, pirmais līgums ir ar godzemi jums jāveido. Un pēc tam jums var sakot, tāpēc ir jāaizpild tas godzemis cilvēka otrais līgums pašam par saviem senčiem un par sevi, par savu dzimtu jāapraksta. Un tad ir jāaizpild savs līgums ar latviešu biedrību, ja jūs esat latvieši vai gribat latviešu biedrības aizsardzību. Visu jūsu tiesību veidošanā. Un ja jūs dzīvojat Latvijā, jums ir jābūt tādam līgumam, vai jums nebūs tik labas iespējas kā tiem, kam ir šis līgums ar Latviešu biedrību. Un pēc tam tikai nāk līgums ar Latvijas republiku, ar valsti. Ja šai Latvijas republikas valstī nav līgums ar Latviešu biedrību, tad tā valsts ir neleģitīma, nelikumīga un null and void. Viņa vispār nepastāv. Ko mēs arī zinām, ka patreizējā valsts viņa nepastāv. Tā šobrīd ir nāves nometne. Un tāpēc ir tik svarīgi šie četri līgumi, ja, kuri visi ir jāiet un jāveido. Tāpēc, ka visas organizācijas, kas tagad melīgi sauc sevi par valsts iestādēm, ir blēži. Un kā tikai jūs sāksiet prasīt, lai viņi parāda savu dokumentāciju, savus līgumus, viņiem viņu nav. Viņiem nav neviena līguma nedz ar cilvēkiem, nedz ar etniskajām pamat cilvēku biedrībām, nedz ar valstu pilsoņiem. Jo šīs nav valsts pilsoņu pases. Par to te nav neviena ieraksta šajā dokumentā. Ja jūs tur paskatīsieties, tad tas ir tikai ceļošanas dokuments. Un kas viņu ir izsniedzis, ir ļoti neskaidrs. Un tāpēc es esmu sasaukusi savu ministru kabinetu tagad, lai visus šīs līgumus sakārtotu. Un izglābt cilvēkus, kas šeit tagad un jau tūlīt ir ieplānoti noindēšanai ar falšajām mRNA potēm, kas nav potes, bet ir jau kaut kur 50 gadus vecs sovieta vīrusu masu iznīcināšanas ierocis, kurš ir papildināts ar nanočipiem un luciferiens luminescējošo līdzekli. Un šos masu iznīcināšanas ieročus, kas arī tiem, kas izdzīvos, viņus darīs viņus par kiborgiem, pārvēršot viņus jau par genmodificētiem necilvēkiem, es aizliedzu jums viņus lietot. Tagad mēs noraujam bremzi, rokas bremzi. Šī visa reģistrācija un falšas naudas sistēmas lietošana pasaulē ir padarījusi šo cilvēces masu slepkavību par iespējamu. Un, lai to apstādinātu, mums tagad ir jārīkojas vērienīgi.
Un pats galvenais, kas ir jāizdara, lai varētu apstādināt to, ir jānomaina monetārā sistēma. Jo tikai caur šo digitālo vīza karšu, sociālās scoring, kā to latviešu pateikt, social scoring, sociālās dažādu vērtēšanas sistēmu, diskriminācijas sistēmu, varēja šie neredzamie tirāni panākt, ka viņi ir sagūstījuši visu cilvēci un tā visa darbojas viņu neģēlīgo, necilvēcīgo plānu īstenošanā. To darīja viena firma, kas ir piereģistrēta Duns & Bradstreet reģistrā, kā visas iestādes ir. Un tās mēs atgūstam un pārreģistrējam mūsu pamatiedzīvotāju cilvēku kopu reģistros, un tāpēc grāmatveži ir vissvarīgākie cilvēki šobrīd. Un pilnīgi visi Latvijas resursi ir manis nacionalizēti, par to ir atsevišķs rīkojums izsludināts 12. 12. 20. gadā. Un svarīgs rīkojums ir arī 18. novembrī 20. gadā. Un jūs viņus visus lasiet. Tāpat jau jums ir jāzina, kad visi statūti 38. gada versijā tagad darbojas un ir spēkā sodu likums, kas ir 38. gada, un ir spēkā čeku likums, kas ir 38. gada. Un tāpēc ir, ja mēs, lai apstādinātu visu šo digitālo automatizēto ārzemju banku, vīza karšu un master karšu diktatūru tirāniju, kas ir nāves kulta tirānija, mums ir jādara vissvarīgākais tagad. Mums ir jāpāriet uz koka monetāro sistēmu. Mums ir jārod cilvēki, kas taisa šīs koka monētas, lai mēs kļūtu neatkarīgi no viņu metāla monopola varmācības. Šīs monētas jālieto tīri simboliski, vairāk lietojot oksa čekus, kuri šeit man ir zviedriski, bet tos jūs atradīsiet Latviešu biedrības mājaslapā, savus latviskos oksa čekus. Jūs viņus aizpildat katru mēnesi un nesat uz pašvaldību. Šeit jūs parakstat kādu summu attiecībā no jūsu vecuma, kas jums katru mēnesi pienākas bez kāda darba. Kā cilvēkam, cilvēku civilizācijā. Kā kvota, kas jums pienākās ik mēnesi. Un nekāds zelts, nekāds sudrabs, cilvēks ir visvērtīgākais, kas vien ir. Līdz ar to beidzas kari. Tā tas ir godzemē. Un šie ir tie birkas skali, kurus vikingi lietoja. Mūsu senči tos lietoja tūkstošiem gadu, lai veiktu līgumus vienam ar otru. Un par to man ir arī atsevišķi video. Un tas ir tas vissvarīgākais ierocis, tas vienīgais ierocis, kas mums ir vajadzīgs.
Šī koka birkas, finansu sistēmas maiņa pa 100 grādiem, 90 man īsti nav, vai ne? Un tas ir vienīgais ierocis, kas mums ir vajadzīgs. Jo šeit ar šo koka birku, ko lietoja tūkstošiem gadu mūsu senči, mēs izmainām finansiālo sistēmu. Mēs pasakām, nē, paldies, mums nevajag jūs digitālās un metāla monopola virsvaras pār mums. Mēs esam pašpietiekoši, mums ir mūsu krūmi, šie ir ievas krūmi, to zari, no kuriem šīs birkas ir iztestas. Un ar tās es lietoju, ja man vajag lielākas summas. Un ja mums atslēgs elektrību, mēs arī tās lietosim. Bet kamēr mums ir elektrība, mēs varam lietot šos čekus, kas ir daudz parocīgāk, ja? Un tur ir, tas ir, ar čekiem ir svarīgs veids, kā panākt, lai bankas konvertētu jums nepieciešamos līdzekļus, ko jūs pieprasat caur čekiem uz jūsu okupācijas banku kontiem. Un šos čekus, ja viņi nekonvertē, tas nav viņu parāds jums, bet tas ir noziegums. Un jūs uzreiz varat iesniegt jūsu vietējā pamatiedzīvotāju tiesā, Latviešu biedrības godu tiesā, kas jums arī jāveido. Sūdzība par to, ka ir veikts noziegums, ka bankas veikušas noziegumu pret jums, nekonvertējot šos čekus. Tas ir ļoti nopietnas noziegums, jo viņi līdz ar to šeit veic nāves nometni. Un Latvija nebūs nāves nometne. Nē, tas laiks ir garā. Cauri, basta. Tagad mums ir ministru kabinets. Un mēs ņemam varu. Tātad šis ir tas lielais finanses sistēmas maiņas ieriņš, kurš ir pie manis. Jo pagaidām vēl Zviedru Riksbanken, kas ir pirmā pasaules centrāla banka, 352 gadu veca, kurai mēs jau esam iesūtījuši viņu noziegumu uzskaiti un ka viņiem ir jāpārveido šī banka pasaules pamatiedzīvotāju birka. Birku, oksa birku un oksa čeku konvertācijai. Bet kamēr viņi vēl nav atsūtījuši, ka viņi ir gatavi pieņemt šo pasaules visu tautu un visu valstu budžeta birka šī ir. Tikmēr viņi ir pie manis. Ja? Kā tikai mēs atradīsim kādu centrālu banku, kas ir gatava pildīt šo uzdevumu, tā šī viena pusīte tiks nosūtīta, iesniegta viņiem. Pagaidām šī pasaules banka atrodas manās rociņās, manā mutītē, manā galviņā. Jo banka nav ēka. Bankai ir uzticams cilvēks. Baņķieris. Un ja mēs neizveidosim savu no viņiem neatkarīgu, pašu apdrošinošu šo koka finansu sistēmu, viņi noteikti uzvarēs. Jo visi skrien pēc viņu social scoring, sociālās diskriminācijas punktiņiem, ko viņi tagad vairs pat nevar saukt par naudu. Tā nav nauda. Nu, tā ir tiešām punktiņu spēle, kurā viss tiek darīts, ko cilvēks nāvējošais tirāns vēlas. Un caur šo rokas bremzīti mēs noraujam visu šo šausmīgo sistēmu.
Bet tas ir jādara. Un kur ir mūsu koka grebēji? Nekas tur nav sarežģīts, to arī bērni var darīt skolās. Uz priekšu. Tā, un tad vēl biju cerējusi jums parādīt šo dokumentu, ko pagaidām, kamēr pašu tirānija nav izsniegusi mums uzticamus dokumentus, tikmēr Godzem izsniedz šādus dokumentus, kas ir salokāms dokumentiņš, ja? Un šeit viena pusīte ir veltīta taisni, lai aprakstītu noziedzniekus, kuri ir nozaguši visu mums, ka mēs esam viņu upuri, nāves nometnē ieslodzītie. Un šeit augšā man personīgi ir tiesības arī. Un šeit ir uzrakstīts, ka es esmu divu valstu pavalstniece un ka es esmu vispasaules godzems imperatori. Un šeit ir arī aprakstīti, kādi cilvēki ir manā aizgādībā. Un šādus dokumentus jūs varat veidot pie savām etniskajām biedrībām vai pie savām nacionalizētajām, īstajām cilvēku valsts biedrībām, kuras tad varētu būt arī viens un tas pats viena cilvēka pārstāvībā, tā kā tas ir ar mani. Lai gan ar mani ir vēl interesantāk, jo man jau nākas glābt pilnīgi visas valstis. Visu valstu iedzīvotājus un cilvēkus. Tāpēc nebaidieties no tā, ka cilvēkiem ir vairākas pilsonības vai pavalstniecības. Tas nav tas izšķirošais. Tas izšķirošais ir, kādā iekārtā šie cilvēki darbojas. Jo šobrīd visi viņi ir, visi ir oficiāla informācija, kad Romas pavestam ir 6 000 cilvēku, kas ir ķīlnieki visās valsts struktūrās. Visā pasaulē, kuriem ir sudraba lode. Vai nu viņi pilda viņu pavēles, vai sudraba lode. Bet ja pilda pavēles, tad ļoti labi arī dzīvojās. Ja? Un tā kā tā struktūra nomainīta tiek ar godzemes mīlestības iekārtu, bet atbrīvot šos ķīlniekus ir vajadzīgi aizsargi un vietējo tiesu lēmumu protokoli. Šo visu šo sudraba ložu ieķīlāto cilvēku atbrīvošana ir jāveic vietējiem kopu vadītājiem, aizsargiem, atgūtajām policijām, atgūtajiem militārajiem. Un to atgūšanu mēs tagad veicam, jo šīs grupas visas sajutušas ir, ka viņas tiks iznīcinātas pirmās. Un tāpēc tas domino tagad iet šiu. Viens aiz otru, un šobrīd ir īstais laiks, kad visus šos dokumentu pārreģistrēšanu uz godzem es jums piedāvāju. Jūs paši saprotiet, ka es esmu tikai viens cilvēks, un manas praktiskās spējas ir ierobežotas, tāpēc jums ir jādarbojas. Katram savā lauciņā jāuzņemas savu pienākumu, atbrīvot savu sevi, savu ģimeni, savu dzimtu, savu vietējo kvartālu, savu pilsētu, savu reģionu, savu zemi, savu etnisko grupu, savu profesionālo grupu, savu Facebook grupu. Visus tas mums vajag atbrīvot. Un caur godzem jūs to varat izdarīt. Es esmu uzticams cilvēks. Ja mani novāks
Paldies tad Dievam! jums ir jāuzņemās atbildība mani aizvietot. Un tāpēc lūdzu, lejuplādējiet visus godzemes dokumentus, visus statūtus, visus Latviešu biedrības mājaslapā esošos līgumus un izsludinātos rīkojumus un aizvietojiet mani tad. Tad būs tāpat tās viss notiksies. Tāpēc, ka šī metodika ir izstrādāta un ja viņa dzīvos, tad viss notiksies. Un šeit ir mūsu rūniņas, šeis jaukās koka monētiņas, ar kurām mēs esam saiknē ar augstākiem spēkiem. Un tos mēs lietojam kā monētas, un tur ir 25 vienības, un piemēram 20 rūna ir 20 eiro nomināla vērta, ja? Šeit, piemēram, ir šī rūna, kurai cipars ir 12, ja? Un tad ir 12 eiro vērta, ja? Viņas ir ļoti patīkamas, vieglas tās rūniņas, ļoti patīkamas viņas lietot ir. Tādā maisiņā, uz rokas vēl viņu uzver, un porši. Ļoti daudz tev tādā maisiņā varam tādas naudiņas, diezgan lielas vērtības var nesēt līdz ar to tā. Tie ir praktiski mums jāpāriet uz šo sistēmu kā apdrošināšanu, lai mums nekad vairs neviens mūs nevarētu piemuļķot ar savām metāla monētām, ar savām skaistajām banknotēm. Ja? Tas ir pilnīgi, pilnīgi, absolūti nepieļaujami. Un tāpēc pat, ja mums izdosies pārņemt bankas, un ja pat, ja brīnumainā kārtā neviens neizrubīs tās Swift un kodu kontu sistēmas, un mēs varēsim viņas pārņemt, pat tad ir jātaisa šīs koka monētas. Ir jātaisa visa apdrošināšana, lai mēs bez interneta, bez elektrības varētu būt droši, ka mūs nekad vairs neviens nevarēs piemuļķot. Un mēs paši savas investīcijas veidojam ar saviem čekiem, ar savām koka birkām, ar savām monētām, uz kurām ir mūsu dzimtu ģerboņi, mūsu valsts ģerboņi. Un mums ir visi četri līgumi ar ikvienu varas formu. Tā, mīlulīši. Tas ir apmēram tas. Tad es vēl parādīšu jums drusciņu dokumentus. Es te paņēmu vienkārši, lai jums ir informācija par mani vairāk. Kā jau es tagad uzņēmusies tik milzīgus, milzīgus pienākums. Tad, ko es te tā zibinīgi varu jums parādīt? Nu ir svarīga tā lieta arī, ka mums tagad jātiek galā ar tām pasēm un dokumentiem. Tad, iedomājieties, mums taču visiem tās SSSR pases vēl, ja? Lielākā daļa, mēs esam viņu reģistros vēl, jo neviens jau, jo īstenībā valsts kases konti, man liekas, tie joprojām SSSR konti. Un tas, cik es saprotu, viņi ir JP Morgan bankas konti, Latvijas bankas konti. Un tur visi tie Rothschildi un Rockefelleri, kuriem piederēja īstenībā tas SSSR, tie joprojām arī tad šefo pār mums. Un īstenībā tagad, kad mēs mēģinām taisīt ciet to SSSR trastu, tagad vissvarīgākais mans uzdevums ir izveidot labu līgumu nākamajam periodam, kad SSSR trasts tiek taisīts ciet. Un ar to es esmu tagad nodarbināta. Un visas tās dzimšanas apliecības krievu valodā, kas lielākai daļai ir, ja? Tur ir jārisina visi tie līgi, jo mūsu nenormāla apzaga, un tur tie SSSR, viņi runā par tiem milzīgajiem mantojumiem, kuri īstenībā pienākās. Bet pats galvenais mums ir pāriet uz to, ka mums ir savas maksāšanas līdzeklis, kuras segums ir cilvēks pats.
Jo zelts jau viss taču ir, zinām, ne jau mūsu kabatās un ne jau mūsu īpašumos. Bet zelts mums nav vajadzīgs. Mums ir vajadzīgi, mēs esam vajadzīgi viens otram. Mēs esam mīļie cilvēki. Mēs viens bez otra, nu nekādi neizdzīvosim. Mums ir vajadzīgi mūs atjaunot mūsu saimniecības sabiedrību. Tā tad, ko es gribu vēl jums parādīt? Es jums vēl gribu parādīt, ka mums bija tās privatizācijas certifikāta grāmatiņas, ar kuru visus piemuļķoja arī tur arī, bet nu tur ir kaut kāda informācija, tur visu to arī vajag izmantot. Tālāk es jums gribu parādīt to, kad Latviešu biedrības reģistrācijas uzņēmumu reģistrā. Ja? Tā nav tā Latviešu biedrība, par kur es runāju, kad es runāju par Latviešu biedrībām. Ja? Es runāju par kopu Latviešu biedrību. Šitas ir reģistrēts komercfirmā. UCC, milzīgā Romas komercfirma, kurās ar citu arī darbojas Inta un visi suverēnie cilvēki, kuri tur domā, ka viņi beigs suverēnie, kur, protams, viņi nav, jo viņiem nav savu maksāšanas līdzekļu, ja? Un viņiem nav arī metodas. Un viņus visus blokķēdēs sastums. Un tāpat tās visas gesāra nesāra process burvīgais. Viņš viss tiek stumts uz digitālajām blokķēdēm. Visus piemuļķo totāli. Un visi, kas jūs gaidat uz Trumpu, nu, tas ir smieklīgi. Nu. Tas ir pilnīgi smieklīgi. Vienīgais, uz ko jums vajag cerēt, tas ir pašiem uz sevi. Vara ir mana. Es varu. Un tagad mēs izmantojam šo metodiku. Un mūs neviens vairs nevarēs piemānīt. Tātad kopu Latviešu biedrība ir piereģistrēta Godzemē, nevis uzņēmumu reģistrā. Un tā nav nekāda UPIK firma. Lai gan šai Latviešu biedrībai ir UPIK firmas numurs, kas ir uzņēmumu reģistrā. Ja? Tātad. Un tāpēc arī šie Latviešu biedrības statūti. Tie ir pavisam citā firmā, ja? Bet viņi ir derīgi arī kopā, šie paši statūti, kurus mēs pilnveidosim vēlāk, kad nomierināsies bišķiņ, ka visus būsim pirmām kārtām izglābuši, un tad varēsim mierīgi domāt, kā uzlabot statūtus, kas ļoti būs jādara. Bet šajā kopā Latviešu biedrība vienīgā valdes locekle esmu es, un tāpēc es esmu vadītāja, ja? Lai varētu ātri visus izglābt. Lai neviens tur nesākt strīdēties un kašķēties, kā tas vienmēr notiek tajās valdēs. Nu, tas taču ir šausmas, kas tur notiek. Un tālāk jums gribētu parādīt šo iesniegumu, kā jūs varat aizpildīt Latviešu biedrības labie.lv mājaslapā. Jūs aizpildat šo iesniegumu, ja jums ņem īpašumu nost. Un tad jūs varēsiet uz savām durvīm uzlikt šādu zīmi, ka tas ir jūsu Latviešu biedrības aizsargāts īpašums, jo katram pamatiedzīvotājam, katra viņa dzīvesvieta ir viņa paša īpašums. Tas ir noteikts Latviešu biedrības deklarācijās 16. Gada, kur mēs, Latviešu biedrības goda tiesa, esam lēmuši, ka tas tā ir. Un tāpēc šī deklarācija ir augstāka par satversmi, jo tā ir pamatcilvēku likumdošana. Tie ir mūsu pamatcilvēku tikumi. Un, protams, kad pamatcilvēku likumi ir augstāki par valstu likumiem, jo ja valstīm nav līgumi ar pamatcilvēku vadītājiem, tā ir nelikumīga. Tad es jums vēl parādīšu, ka Latviešu biedrības iesniegums Rīgas domē bija par to, kad ir jālieto šīs deklarācijas, ka tās ir svarīgākās. Viņi visi ignorē to, tāpēc, ka viņi visi ir atkarīgi no čipiem, no UCC. Masterkartēm, ja? Tāpēc mums ir tik svarīgi pāriet uz koka monetāro sistēmu. Tāpat tās mēs esam izsūtījuši to visu Eiropas Savienībai, visiem, un tā kā visā pasaulē.
brīvmūrnieki ir šajā tirānijā izpildījuši viņu uzdevumu, kad visi pasaules pamatcilvēki ir atstāti bez savu kopu aizsardzības, tad viņiem arī nav kopu tiesu. Likumīgo lēmumu par to, kādi ir viņu likumi. Un Latviešu biedrības deklarācija ir tie likumīgie likumi, kas ir pamatiedzīvotājiem savā senču zemē. Un tā deklarācija līdz ar to tagad darbojas, viņu tulkos visu tautu etniskās grupas, lai viņiem būtu privilēģijas savu senču zemēs. Jo mēs savā tiesā lēmām un izveidojām šādas privilēģijas latviešiem Latvijā. Un tās 55 tikumīgās likumu rindas tagad tiek tulkotas visā pasaulē, lai ikviena tauta varētu izveidot savas privilēģijas savu senču zemē. Tāda ir metodika. Bet mums, paldies Dievam, latviski viņas ir. Protams, tur latviešu tāda diezgan stresīga, viss sarakstīts tika, var visu to vajag uzlabot, bet tā ir tā metodiskā izšķirošā nelielā vissvarīgākais instruments tas ir, ar kuru mēs atgūstam savus privilēģijas senču zemēs. Un ikviena tauta atgūst. Ikviena etniskā grupa atgūst savas etniskās privilēģijas ar savu etnisko grupu tiesu lēmumiem. Ja, un, tā, un ja viņiem tie nav, viņi tulko mūsu latviešu biedrības tiesas lēmumus un pielāgotās savā senču zemē savai etniskai grupai un tās privilēģijām. Tālāk es jums parādīšu. Šeit man ir Zviedrijas brīnišķīgs raksts tieši par tiem birks skaliem, ja? Par šiem, kas tūkstošiem gadu bija. Šeit ir skaidri aprakstīts, kas bija tūkstošiem gadu maksāšanas līdzeklis Eiropā. Šeit ir visādi atradumi par šiem skaliem. Un šeit tieši ir rakstīts, ka viņus sauca par birkām. Jo šeit pie Stokholmas taisne ir sala birka, kura nekad nepadevās krustnešiem, kurā vikingiem ir svētās vietas, kur viņi stāvēja un visi solījās izveidot savu valsti, ka viņi kopā sadarbosies, lai būtu kopā vareni. Un šeit ir vēl dažas birkas. Un interesanti, ka mums ir saglabājies tas vārds birka un pirka. Mēs pērkam. Un šeit ir viens Norvēģu birkas skals, kas atrasts ar angļu virsrakstiem. Tas bija startautisks masāšanas līdzeklis. Tālāk. Pats svarīgākais ir iesniegt struktūras izmeklēšanas aicinājums. Šeit mums ir Structure Investigation. Ikvienai iestādē iesniedzam struktūras izmeklēšanu, lai veikt viņu organizācijas pamatcilvēku decentralizāciju, jo viņi nevarēs jums parādīt nekādus līgumus, kas būtu tiesiski. Tā ir komerciāla struktūra, privāta, kad jūs sāksiet to visu izmeklēt, ja? Un viņas viss mums ir jāatgūst. Un to veic ar šiem structural investigation papīriem visā pasaulē, Godzemes impērijas. Tālāk. Ja jums vajag taisīt spriedumus, tad viņus veic
šādi. Uztais, bet nu, pa priekšu izveidojiet līgumus ar Latviešu biedrību, kuru es vadu. Un tad jūs varat veidot goda tiesu arī. Un tad ir spriedums, jūs pieņemat savā goda tiesā. Kamēr mēs to visu apgūsim, sazinieties ar mani. Telefons un e-pasts ir sākumā. Un, jo šeit ir protokoli, Cionas gudro protokoli, ja? Šeit ir rakstīts ļoti skaidri, ka nedrīkst aborigēniem ļaut savām biedrībām neko darīt, jo tas ir šķirošais, kas apstādina viņu pirātu lielo vispasaules resursu zādzības schēmu, ja? Un šeit ir tā mūsu tautas reliģija, mūsu svētā dievturība. Kāpēc mēs esam tā tauta joprojām, kura izglābi tagad un dod mīlas iekārtu visam. Un latviešu, tautas vēsture, viņa nebeigsies ar šo nozagto firmu un šīm trīs Romas kroņa zvaigznēm. Nē. Viņa nebeigsies ar šiem levitiem un grifiem. Nē. Mums būs cits valsts ģērbonis, kad mēs būsim vienojušies. Un atbrīvojušies no daudzkāja. Tas ir daudz lielāks par astoņkāju. Bet viņš sākas ar uzticamu iekārtu, ar mīlestības iekārtu un kādu, kas ir spējīgs to īstenot. Un tad es vēl parādīšu jums, kad man ir diezgan plašas zināšanas arī elektromagnētiskajā kara laukā. Es lasu regulāri arī militāros laikrakstus un pats galvenais tagad ir apstādināt elektromagnētisko uzbrukumu un tos ieročus, kas atrodas katram pieejami militārie komunikācija līdzekļi. Tas ir mobilie telefoni, modēmas, tie apšauj un padar cilvēkus neauglīgus un slimus. Tāpēc to pārvalde ir primāri svarīga šobrīd. Un tur ir radīta bet srrw.org mājaslapā elektromagnētiskā strāvojuma limiti. Jo svarīgs ir tas laiks, kuram mēs sevi pakļaujam šo ieroču apšaudēji. Tas ir laika jautājums, vārdu sakot, šobrīd uzbrukuma laikā ir svarīgi arvien mazāk sevi pakļaut šim apstarojumam. Un tad es vēl jums parādīšu savu Stokholmas universitātes diplomu. Man ir maģistra grāds ekonomikā no Stokholmas universitātes. Var parādīt jums precīzi, kādas ir tās tāpat jūs varat atrast manus trīs diplomdarbus mājaslapā
loveorder.info, konta apakšlapā, tur ir saite uz viņiem. Pareizāk sakot, nē, viņi tur pat var uzklišķināt uz viņiem uzreiz. Jā. Bet nu, tie ir sen rakstīti 2004. gadā, bet es aizstāvēju vienkārši ļoti svarīgu vienu darbu manā maģistra grāda aizstāvot. Un tas ir tieši par dzimumu lomu ekonomiku. Un kāpēc es esmu tik stipra un varena? Tāpēc, kad es apzināti sevi pārvaldu. Un lai gan es esmu ļoti sievišķīga sieviete, es sociāli esmu ļoti androgīna. Un es varu aizvietot garīgi visspēcīgākos vīriešus. Tāpēc, kad man ir šīs zināšanas un šī dualitāte par vīrišķo un sievišķo, par matriarhātu un patriarhātu, viņa ir maskulisma un feminisma balansā. Un šobrīd maskulismu mums ļoti pietrūkst. Mums ļoti pietrūkst vīriešu aizstāvju. Un es esmu gan vīriešu, gan sieviešu aizstāvju. Un es ļoti ceru, ka sievietes varēs būt visvairāk mātes. Un vīrieši varētu būt visvairāk tēvi. Un kad iespējamie kaitīgie darbi tiks izpildīti vienīgi to cilvēku, kas vairs nebūs ne tēvi, ne mātes, jo mums ir jāsargā vairāk pa visu mūsu auglīgie vīrieši un sievietes, viņi svētie nākošās paudzes radītāji. Jo tieši cilvēks ir visbrīnumainākais, visvērtīgākais šīs mūsu cilvēku civilizācijas radījums. Dievišķais radījums, kas pilnīgi un absolūti pierāda to, ka dievi ir divu dzimumu. Jo dievi jau radīja mūs sev līdzīgus. Mēs esam viņu bērni. Mēs esam viņu acis, rokas un mutītes. Un mums būs šo dievišķo mīlestības iekārtu izveidot. Un kamēr mēs mīlam viens otru, tikmēr mēs varam būt droši, ka mīlestības dievi ir ar mums. Un tāpēc visvairāk sargājiet savu būtību, savu dvēselīti, lai tā būtu mīloša un varoša. Nu tad šis ministru kabineta iesaukums līdz ar to ir noticis. Un jūs jau zinat, ka jūs varat man uzticēties. Un es angliski, krieviski, latviski un zviedriski paveikšu varoņdarbus, kas ir nepieciešami mīlas iekārtas izveidēt. Ja tikai jūs pieslēgsieties un darīsiet savu, savus pienākumus un tiesības īstenojot. Un svarīgākais tagad ir, protams, to visu man izdarīt Zviedrijā, jo ne jau velti Dievs man šeit tagad ielika, jo Zviedrija ir izšķirošā zeme, lai atbrīvot visu pasauli. Jo šeit atrodas visas pasaules. Ericssona sistēmu, liels uzņēmums. Un šeit atrodas visas pasaules elektrotīkla, ABB. Ligzda. Un šeit atrodas serveri gan Facebookam, gan Googlei. Šeit atrodas zirnekļa micenis. Un te nu es varu arī jūs iepriecināt, kad savos centienos atgūt manu mazdēlu, kurš ir
arī nozagts, ko ir veikusi juvenālā cilvēktirgoņu Romas inkvizīcija. Tagad Eskilstunas tiesā iesniedzot vērienīgus dokumentus, es Godzemes Dita iesniedzu viņiem arī Oksas čeku viņu komercfirmas rekonstrukcijai uz pamatiedzīvotāju tiesnešu apņēm, kā viņus sauc Zviedrijā, Duma Ringari, tiesnešu apļi, jo aplī jau tie vikingu akmeņi stāv. Un tā ir tā Eskilstunas tiesa, tā ir tā tūna tiņet senā, spēcīgā vikingu tiesas vieta. Un tas jau arī nav nejauši noticis. Un tur es arī iesniedzu vienu birkas skalu, pieprasot. Pārveidot visu tiesnešu verifikācijas un validācijas procesu, lai visiem būtu līgumi ar cilvēkiem, ar vietējām pamatcilvēku biedrībām un ar pavalstnieku valsti. Viņiem nekā no tā nav, viņi ir arī Eiropas komisijas nāves nometnes administratīvā inkvizīcija, nevis cilvēku tiesa. Un tur ir ļoti daudz interesanti dokumenti viņiem tagad iesūtīti. Un galu galā ir skaidrs, ka viņiem nav varas pār mums. Bet katram to ir jāpasaka uzbrucējam. To ir jāpasaka mierīgi, mīļi, cienīgi. Un mīloši daloties ar savām zināšanām, iedodot viņiem viņu oksa, rūnu, čekus, skalus, monētas un vedot ikvienu uz Godzemes mīlestības iekārtu. Jo mēs esam neatvairāmi burvīgi, mīloši, pasauli izglābjoši, godzemieši. Un Godzeme top, knakšķēdama.